Labdien visiem vīna draugiem! Šīs dienas stāsts būs visiem tiem, kas meklē vīna pasaulē un vīnos cenas un kvalitātes balans. Un šis stāsts būs par vīndaru apvienību Estezargues, ko mēs varam vienkāršākā latviešu vārdā nosaukt arī par kooperatīvu. Un šīs dienas stāsts būs savā ziņā mazliet par mītu laušanu, jo es zinu, ka ne tikai vīna pasaulē, bet vispār ražošanas pasaulē kooperatīvs un vārdam kooperatīvs nav tā labākā slava. Un daudzi tā kā uzskata, ka zem kooperatīvu paspārnes tiek ražoti masu produkti, un varbūt, ja mēs runājam par vīnu, tad netiek varbūt paši kvalitatīvākie piemēri. Un es noteikti savā ziņā lielākoties arī gribētu piekrist, bet ir daži unikāli izņēmumi. Un tāds ir arī vīndaru apvienība, Estezargues, kas atrodas Dienvidu Rhones reģionā, kuru arī es apmeklēju pagājušā gada novembrī, un priekš sevīm jaunatklāju no jauna, jo es sapratu, ka tiešām tā kvalitāte, ko var sastapt šajā te reģionā. Un cena ir viens no labākiem, manuprāt, ko Francija spēja piedāvāt. Nu, tātad vīni zem nosaukuma Rhone, un ar ko atšķirās šī te apvienība Estezargues, kad šeit ir apvienojušies 10 neatkarīgi vīnogu audzētāji, es uzsvaru vīnogu audzētāji, kas apvienojuši spēkus, lai spētu ražot kvalitatīvus viena vīna dārza koncepta vīnus. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pretēji kooperatīvu darbībām, kur viņi ražo uz masu, sajauc visu kopā un ražo lielapjoma vīnus, jā, piemēram, lielveikaliem. Bet šie te ražotāji ir atlasījuši savus labākos vīna dārzus, kas ir unikāli ar kaut kādām geogrāfiskām iezīmēm, augsnes iezīmēm, un pietiekam svarīgi, lai šos te vīna dārzus uzlikt arī uz etiķetes. Jā. Tātad konceptuāli, jā, tātad 10 vīna apvienojuši savus spēkus, lai ražotu ļoti unikālus, tipiskus Dienvidu Francijas vīnus, raksturā ļoti spēcīgus, tad šie ir sarkanie vīni, kur pamatā ir Grenache, Syrah, Mourvèdre vīnogs, kas ir ļoti tipisks šim te reģionam. Un es stāstīju arī par vīnu Chateauneuf du Pape, un pāvesti atceraties, tad arī šīs te vīnogs tiek izmantots arī šādiem vēsturiskiem un cēliem vīniem, kā Chateauneuf du Pape. Bet šie vīni noteikti neiztukšos jūsu smaciņus un dos jums tiešām arī ļoti labu baudu un cenas un kvalitātes sadarību. Tā kā meklējiet vīndaru apvienību Estezargues Ruslana veikala kopos.